Lai visi rokdarbi ietu no rokas, arī īstajām līgo dziesmām Ledurgs sestrādēja jāskan. Vieniem šajā dienā pats svarīgākais ir ugunskurs. Īstajā vietā zem klājas debesis, citiem Jāņu sirs vai vainadziņš, bet galvenais – kopā būšana. Pirmais jau laikam ir šie vainagi. Zāļu lasīšana, mājas un sētas rotāšana un Jāņu sirs. Un ko tu teiktu? Es domāju, ka ugunskurs un saules gaidīšana man tie ir visvarīgākie. Un tad man arī vainags. Viņš iet to, ka Jāņa bez laba vainaga nav Jāņa. Vainagu darināšanai šeit ir vesela darbnīca, arī lietus nebiedē. Daci stāsta, ka bijušas arī dažādas modas tendences. Ļoti populāri nesen bijušu vainagu, kas pīti kā bize. Sanāk kupls un skaists, bet smags. Pirmo vainadziņu, es zinu, ka man mamma mācīja pīt, tas bija no pienenēm. Tur vienkārši šādi te liekot apkārt, bet pienenes ir ļoti pateicīgas tādā ziņā. Es esmu atkal nonākusi atpakaļ pie šī pīšanas veida, jo tā visvieglāk viņš stāv galviņā. Ir bizi var pīt, tad viņš ir diezgan smags. Tad var tīt apkārt, bet tad viņš nesanāk tik košs un kupls un skaists. Bet, kad liek šādi, tad viskošākais, bet nu, tas ir arī visilgstošākais darbs. Vēl tiek darināta pušķu virtene. Tā ir svarīgs uzdevums būs ugunskurs kuršanā. Arī pašu siets Jāņu sirs, kas pasniegts uz kļavas lapas. Viņu gatavojām no pilna piena un biespiens. Tagad jau tā reti taisa. Visi jau mūsdienās tagad kā ātrāk pieliek citronskābu pienam klāt un tad ātrāk sarev. Bet tas ir pēc vecām metodēm. Un pie padomiem garša ir labākā, ja izmantots ir lauku piens. Māris, kurš darina bronzas kakla rotu, saka, ka savukārt viņa noslēpums ir paša sagatavotas oglas. Ņem pagals un bez gaisa dedzina. Un viņš pārvēršas pa kokoglam. Senš mums bedrēs to ir darījuši. Kā tas atšķirās no tās oglas, ko veikalā nopērk? Nu, veikalā droši vien ir Baltkrievu bērzu oglas. Tu, ko var dabūt benzīna tankos. Es ņemu to koku, kas aug mūsu manā, nu, sievas mežā. To laikam vienā vakarā iemācīties nevar, bet izgatavot lāpu, ar kuru sagaidīt saulāktu, gan var. Guntars jau savu pirmo lāpu teju pabeidzis, vēl atliek iemērt parafīnā. Nu, paša darbs, paša enerģija ieguldīta, nu, pašam būs lielāks prieks, ja piedalīties lāpgājienā. Vēl to parī pūdels, bet tā darināšanai meistars Pēters saka, ka galvenais ir darīt. Pirmajā gadā sanāks kā sanāks, bet nākamajā jau būs labāk. Un tad jau meitas pie liepām, dēla pie ozoliem un gaismas godināšanas tradīcijas pie ugunskura ir sākušās. Dāvids Frenenfalds, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.